Atveram vārtus uz pasauli. Vistiešākajā mērā tas sakāms par Latvijas Nacionālās ierakstu kompānijas Skani 100-gada sērijas albumu Dzimis 1906. Dārziņš Ivanovs, ar kuru latviešu mūzika kļūs pieejama visās digitālajās izplatīšanas platformās un arī vairāk nekā 80 pasaules valstīs taustāmā CD formātā. Tieši šodien ir paredzēta minēta albuma starptautiskā prezentācija. Un, lai uzzināt vairāk par ierakstu sērijas saturu un veikumu svaigākā albuma radīšanā, esam uzaicinājuši uz mūsu studijas ierakstu kompānijas Skani virzītāju un producentu Egilu Šēferu un arī Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra direktoru Indru Lūkinu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sakiet, kas tad ir 100-gada sērija, Egil, droši vien ar jums sāksim 100-gada sērija, šo ierakstu galvenais vispār virsuzdevums? Jā, no 100-gada sērijā mēs cenšamies apzināt un pasaulē padarīt pieejamu to labāko, kas mums klasiskajā mūzikā Latvijā ir. Tā ir labākā mūzika, labākie izpildītāji, un mēs arī strādājam pie sabiedriskām attiecībām tā, lai klausītāji un medī un šīs mūzikas mīļotāji varētu to saņemt gan digitālā formātā, gan arī fiziskā formātā visā pasaulē. Cik sens tas viss jau ieskicējot varbūt fonu 100-gada sērijā? Šis nav pirmais albums, šis jaunākais. 100-gada sērijā šis ir 4. Albums. Kopā pie Latvijas mūzikas informācijas centra mēs ar ierakstu izdošanu esam nodarbojušies jau apmēram 10 gadus. Ierakstu kompānijas Skani šo ideju mēs sākām virzīt 14. Gadā un jau 16 ieraksti mums šobrīd ir pieejami visā pasaulē. Tā kā tas tāds diezgan liels skaitlis mums tādai mazai kompānijai. Protams, mēs priecājamies par pirmajiem panākumiem un par to, ka šo mūziku tiešām novērtē pasaulē. Bet pēc kāda principa jūs izvēlaties, ko iekļaut šajos albumos, vai vispār to ir viegli izdarīt? Patiesībā tas nemaz nav viegli. Mēs esam arī diezgan daudz diskutējuši ar visiem dalībniekiem, gan arī ar orķestra pārstāvjiem un koru pārstāvjiem, visiem tiem radošiem cilvēkiem, kas Latvijā darbojās, un, protams, arī muzikologiem. Jo tas pirmais uzdevums tiešām bija apzināt, kas tad mūsuprāt ir tas vērtīgākais, ko mēs varētu atstāt nākotnē, lai, piemēram, tās paudzes, kas nāk pēc mums, atskatās, tad, kad Latvija svinēja 100 gadus, kas viņuprāt bija tas tāds šķērsgriezums, kas ir tas nozīmīgākais, ko viņi redz, kas ir tā viņu lielākā vērtība. Tā kā tur bija ļoti daudz diskusijas un ļoti daudz ieteikumu. Bet mēs patiesībā cenšamies pārstāvēt visus tos klasiskās mūzikas žanrus, tur ir gan simfoniskā mūzika, gan labākā koru mūzika, gan arī kameru mūzika. Tā kā, tā kā best of veidošanā vienmēr viedokļi katram ir, kas ir labākais. Indrās ap citu albumu ierakstīja jaunāko arī Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris, diriģents Andris Poga, pianists Reinis Zariņš. Cik emocionāli izjusts darbs bija pie šī? Simtgada sērijas albumu. Bija tāds ļoti atbildīgs un arī ļoti emocionāls, jo saprotams, kad mēs ierakstam tādu klasisku disku, klasiskās mūzikas disku, tā atbildība ir ļoti liela, jo, kā Egils teica, to iespējams klausīsies daudz vietu pasaulē, un no tā, kā mēs, orķestrs, to izpildīs, būs varbūt atkarīgs, cik cilvēkiem tas liksies tūs. Tā kā tas ir ļoti nozīmīgs, bet prieks, ka sākam tādu 100-gades ciklu, kas šogad iesākās tādā valstiskā nozīmē tieši ar šādas mūzikas ierakstu prezentāciju, jo mums priekšā vēl lieli plāni, arī mums kā orķestrim sadarbībā ar Skani. Un jā, Jānis Ivanovs, protams, ir latviešu simfoniskās mūzikas lielā personība, un tieši ar viņa 20. Simfoniju, es domāju, ļoti cienīgi atklāt šo. Vai jums ir vēl kaut kādi konkrēti padomā plāni, cik svarīgi piedalīties? Mums ir padomā, ko pavasarī maijā ierakstīsim vēl divas Jāņa Ivanova simfonijas, un tad uz turpmāko gada periodu arī ir plāni. Plāni tādi, ka pieaicināt kādu pasaulē zināmu diriģentu, kādu ievērojumu diriģentu ierakstīt latviešu mūzikas klasikas darbu. Tā kā Ja jūs sacījāt, cik ļoti atbildīgs šis pienākums ir Latvijas Nacionālajiem simfoniskiem orķestriem, cik grūti ir izvēlēties repertuāru, ko iekļaut albumos, bet kur tas atrod savu klausītāju? Vai Latvijā šāda mūzika atrod savu klausītāju? Vai Latvijas publika ir atsaucīga? Patiesībā Latvijas mūzika ir atsaucīga. Klausītāji pērk šos ierakstus arī Latvijā veikalos. Par to mēs bijām pārsteigti, jo mēs bijām uzskatījuši, ka tāds fiziskais kompaktdisks tas ir jau kaut kas aizgājis. Un patiesībā nē, sevišķi uz Ziemassvētkiem diezgan daudz cilvēku pirk mūsu ierakstus, bet man arī par lielu prieku šos ierakstus pērk arī ārzemēs. Protams, viņi ir pieejami visās digitālajās platformās, un tas ir tas, kāpēc mēs vispār to sākām darīt. Tas ir gan iTunes, gan Spotify, gan Google, gan Amazon, gan tādas platformas, kas Latvijā nav, kā Napster un daudz citas, tā kā principā visur. Un arī Naksas mūzikas bibliotekā, kas ir lielākā klasiskās mūzikas izplatīšanas platforma, kurai
ir apmēram 150 tūkstoši abonentu, un lielākā daļa no tiem ir bibliotekas un universitātes. Tā kā tie cilvēki, kas mācās par mūziku, visi šos ierakstus var iet un klausīties, un tas ir tas būtiskākais. Un, protams, arī pašus ierakstus vairāk 80 valstīs viņus var nopirkt un viņus arī pērkt. Es vienu piemēru gribu jums pateikt par to, kā klausītāji uzņem šo mūziku. Mēs rudenī, kad mēs atskaņojam koncertā, Bolgang Dārziņa klavieru koncertu, uzaicinājām Raimondu Paulu uz koncertu. Un ziniet, pēc koncerta, jo šis skaņdarbs, protams, nav bieži atskaņots, arī diskā tagad klausāms, un Raimonds Pauls teica, jūs zināt, tas ir tik labs un interesants skaņdarbs. Varbūt citkārt tas nebūtu nemaz izskanējis tā plašākai publikai, tā kā arī profesionāļiem, es domāju, ir daudz atklājumu un patīkam pārsteigumu. Ziniet, man bija tāds atgadījums par Egila Siliņa ierakstu. Protams, viņš dzied latviešu dziesmas, tas ir mūsu iepriekšējais albums, un viņam bija intervija Austrijas vai Vācijas, tagad precīzi neatcerēšos, radio stacijā. Un tur, protams, ļoti kompetenti žurnālisti viņu intervēja un prasa par to mūziku. Un, protams, Egils viņu ļoti labi pazīst. Bet vienkārši jautājums, kādā valodā viņš dzied? Pat tāda niansa, ja, kad latviešu valodā vācu, austriešu radiostacijā skan mūsu mūzika, tas ir diezgan liels sasniegums. Kas būs nākamais albums šajā sērijā? Līdz 18. gada, 18. novembrim vēl noteikti plāns var liels izmantot. Protams, nākošie divi albumi mums iznāk martā un aprīlī. Tas ir radio, ko ir jaunais ieraksts ar klasiskajām dziesmām un latviešu pūšamo instrumentu kvinteti.